Visu par un ap velo no ērtākās vietas garāžā. Šodien papļāpāsim par to, kā izvēlēties pareizā izmēra riepas savam velosipēdam un ko nozīmē tie skaitļi, kas ir rakstīti uz riepām. Riepas izmērs ir atrodams uz tās malējās daļas, kā jau visiem citiem riepainajiem transporta līdzekļiem, bet velosipēdiem tie ir norādīti 3 dažādi izmēri, kas var radīt apjukumu. Tātad pirmais norādītais izmērs ir etro izmērs. Tā pirmie 2 skaitļi apzīmē riepas platumu milimetros, un turpmākie 3 skaitļi apzīmē riepas iekšējo diametru milimetros. Tātad šī konkrētā riepa ir 28 mm plata un 622 mm augsta iekšējā diametrā. Colas atkal ir populārākais veids, kurā runājam mēs visi, kad runa iet par riepas izmēriem. Bet colas nozīmē riepas ārējo diametru colās un riepas platumu colās. Tātad šī konkrētā riepa ir 28 colas augsta. No ārējā diametra riepas platums 1,1 cola. Tad ir franču vai holandiešu izmērs, kā nu kurš viņu sauc, un tas ir populārāks pilsētas, hibrīd un šosejas velo vidū. Tātad šie pirmie skaitļi apzīmē to, ka riepas ārējais diametrs ir 700 mm, un nākošie skaitļi apzīmē to, ka riepa ir 28 mm plata. Burtiņš C apzīmē riepas iekšējo diametru. Šim konkrētajam franču izmēram ir 3 dažādi burti, kas apzīmē 3 dažādus izmērus iekšējam riepas diametram. A apzīmē 509 mm, B 584 mm un C 571 mm. Sviests vai ne? Bet tāda, diemžēl, ir velo industrija. Tātad, ja tavās interesēs ir nopirkt pēc iespējas precīzāku riepu priekš savu velosipēda, tad izrādās, ka ar vienu izmēru būs par maz. Un sanāk laikam, kad ir jāņem visi 3 izmēri jānofočē vai jāpieraksta, un tad jādod uz veikalu pēc savas nepieciešamās velo riepas. Bet es teiktu tā, ja tev nav pilsētas, šosejas vai hibrīda velosipēds, tev pietikt ar 2 izmēriem, ar etro un solām. Bet tieši šiem pilsētas, šosejas un hibrīda velosipēdiem pietikt tikai ar to franču izmēru. Un manuprāt, pat īsti vairs uz MTB velosipēdu riepām vairs pat neliek to franču izmēru, jo tas jauc galvu un viņš pat īsti nav priekš tāda tipa velosipēda tik svarīgs. Bet arī tā riepa precizitāte noteikti būs svarīga tiem cilvēkiem, kam ir zemu profila riepas, vai arī kam ir ļoti mazā atstarpe no riepas līdz šim te dubļu sargam, vai arī kādiem sporta velosipēdiem, kuriem īsti tur nav vietas priekš lielākas, platākas riepas. Un vēl ļoti populārs jautājums ir, cik tad daudz gaisa manās velo riepās ir jāpumpē. Un to arī ir iespējams ieraudzīt uz tavas velo riepas, un tur bieži vien ir norādīti 2 šie te spiediena rādītāji. Viens ir PSI un otrs ir bāri. Bāri būs priekš mums tuvāki, bet bieži vien arī uz pumpi ir norādīti šie te abi, kas tev neļaus veidot šo te nesaprašanu par to, cik tad daudz gaisa tur ir jāpumpē. Tad mums ir skaidrs par to, kā noteikti kāds ir mana velo riepas izmērs un cik daudz gaisa tad ir jāpumpē šajās riepās. Bet kā izvēlēties pareizo riepu konkrēti tavam velosipēdam? Bet uz šo jautājumu tev spēs atbildēt tikai un vienīgi velo meistars vai velo veikala pārdevējs pēc neilielas konsultācijas, lai noskaidrotu, pa kādu segumu tu brauksi, kādu materiālu tu vēlies un ar kādām tehnoloģijām tu vēlētos, lai tavu riepa būtu aprīkota. Un pēc īsas sarunas ar velo speciālistu tev būs skaidrs, kādas riepas tev ir nepieciešams priekš tavām vēlmēm un priekš tavu velosipēda. Jo šo iespēju un variāciju ir ļoti, ļoti daudz, un lai piemeklētu katram to nepieciešamo riepu, tas ir tāds individuāls pasākums. Ja vēlies pēc iespējas labāk šo braukšanas pieredzi ar savu velosipēdu, tad tieši šis jautājums par riepām tev būs ļoti aktuāls. Bet tas arī šoreiz viss. Tad nu čau un min vesels!